Franču mākslinieks Emanuels Lacoste radījis konceptuālo rotu kolekciju, kas no šodienas aplūkojuma galerijā Puti. Tā tapusi iespaidojoties no katoļu baznīcas nesenās vēlmes nāves grēku sarakstam, kurus 13. Gadsimtā definēja Akvīns Toms, pievienot vēl dažus grēkus. Kā rotas var sodīt par vēlmi grēkot, noskaidroja Līgo Zola. Franču mākslinieks Emanuels Lacoste, kurš ir pasniedzējis Parīzes mākslas koledžas modes departamentā, radot šo konceptuālo rotu kolekciju, vēlējies ironiski pasmaidīt par seno grāku sarakstu. Jo šajā projektā manikena objekti ir apvienoti kopā ar rotām, kas it kā, ja valkātājs pārkāptu šo grēku, paļautos kādam no nāves grēkiem, rotu viņu sodītu. Bet to nevajag uztvert kā tādu bībelisku dogmu vai kaut kādu pamācību vai kaut ko tik ļoti nopietni. Jo mākslinieks Plēsā bija ļoti labā garstāvoklī, kad viņš veidoja šo projektu. Un arī viņš vēlas mums visiem pateikt, ka viss ir jāuzsver ar tādu jauku, maigu, ironijas devu. Iekāri, negausība, mantkārība, slinkums, dusmas, skaudība un lepnība. Šiem grēkiem cilvēki ļaujas ikdienā paši to neapzinoties. Rotas ir tikai asprātīgs veids, kā izcelt cilvēku vājumu. Daudzi nekļūtu dzīvē par to, kas ir, ja nebūtu ļāvušies kārdinājumam, lai apzinātos, kā to pārvarēt. Grēcīgās rotas aplūkoja Līga Ozola un Kristaps Dambrauskis, Latvijas televīzija.